Skatoties visu sezonu, kā startē, piemēram, vāciešiem, trešais pilots, jau tagad jau es nezinu, kurš nomināli viņš ir, Lochners, tiešām labi brauc, ja viņam nav kaut kādas problēmas ar veselību, kā tas bija divniekos. Ja viņš tiks galā ar morālo un vispārējo, es domāju, ja viņš tīri nobrauc, viņš var vinnēt mierīgi. Grūti viņam būs cīnīties, ar viņu būs cīnīties šajā trasē. Pārējie vācieši, nu, Friedrichs, protams, vācieši ir vācieši savā mājas trasē, arī Valteris sāk parādīt treniņos tādas dzīvības pazīmes uz piedestāla, tā ka, nu, es domāju, ar visiem trim vāciešiem būs grūti šeit cīnīties. Pārējiem un mūsējiem pagrūt. Kas ir jāizdara, lai vācieši sāk nervozēt, lai neiet visu pēc viņa plāna? Grūti pateikt. Nu, jābrauc jau labi, jābrauc ar stabili, jāsum starts, nu, tas ir tas, ar ko viņiem var cīnīties. Un pārējais viss jau, nu, tas ir atkarīgs no tā, cik gatavi būs vācieši šim čempionātam. Pagaidām izskatās, ka viņi ir gatavi, jo ejot tagad par trasu lejā skatoties, viens otrs vācieši stūmējas lien ārā trases vidū un skatās trasu, lai nu, samazinātu ātrumu vai vienkārši spēlējās, kā viņi to darīja agrāk. Lai samazinātu to ātrumu, lai nebiedētu visu pārējos. Nu, tāda gājiena arī viņiem viena otra ekipāzē.